Re! Viss ēters ir te! Un tas ir spoks, kurš nāk no pazemes uz virszemi un gaudo, ka varētu kādu paņemt no virszemes un ievilkt pazemē, lai ir jautrāk. Pianista Juriš Viko rokās klaviera melnbaltie tausteņi un klaviera stīgas pārtop upju krācēs un virsotņu vertikālēs. Var ieskanēties kaut kas tāds, varbūt kas neskaitās pat tāds avangardisks, bet ko es nekad neesmu dzirdējis. Kaut kādas lietas, kas mani paņem, kas mani tā kā aizgrābi, man atvarās acis tā kā mazam bērnam, kļūst trīsreiz lielākas, un tad es domāju, nē, šis ir jāpapēta. Iedvesmu jaunajai programmai pianists guvis no Amerikas rietumkrasta mūzikas meistariem. Sākums ir pirms 100 gadiem. Amerikāņu eksperimentālās mūzikas krustāva Henrija Kauvela Skaņdarbi. Kad komponists radīs to darbu, viņš, man liekas, pa vizuāli tā arī domāja, kā Nē, šie nebija domājuši. Šie bija domājuši par skaņu efektiem un par to, kas katram komponistam iekšienē ir, kā muzika skan tā to maksimāli izdabūt no instrumenta. Pianists Juriš Vikos jauno Amerikas rietumkrasta mūzikas programmu ar saistošiem vizuāliem pārsteigumiem pirmatskaņos Lielā Dzintara kameru mūzikas zālē 16. oktobrī un 20. oktobrī Spīķera koncertu zālē. Šajā svētdienā Dzintaros klausītājs pārsteigs arī māsas Skrītes, Baiba un Lauma, kopā ar savu kvartetu. Viņām ir pievienojušās divas brīnišķīgas, talantīgas muziķes – čellists no Nīderlandes un altists no Francijas. Un tā patiešām ir tāda īsta domu biedrība, ansambuls, kas izveidojies, lai spēlētu kamermūziku. Un kamermūzikā ir tik svarīga šī savstarpējā ieklausīšanās. Rudens kamermūzikas festivāla lielā vērtība ir Eben kvartets no Parīzes. Viņi tikko saņēmuši prestižo gramofonu balvu tieši kameru mūzikā. Eben kvartets Latvijā koncertēs 23. oktobrī Dzintara koncertu zālē. Tā ir muziķa apvienība, kas tik šarmanti viegli vienā mirklī spēja pārtapt no stīgu kvarteta džezu grupā. Un šī atvērtā pieeja kameru mūzicēšanai tā ir piedāvājusi jaunu skatu uz šo visklasiskāko no klasiskākajiem kamermūzikas žanriem. Un tā viņiem arī ir devusi iespēju piesaistīt jaunu koncertu auditoriju. Rudens kamermūzikas festivāls atraisa radošo garu ne tikai mūziķiem, bet arī klausītājiem. Skaņdarbs vēl nav beidzies. Pianists iztaisnojas, dod mazu signālu asistentam, lai piepaceļ. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija. Tagad skaņdarbs ir beidzies.